Ūdens, jā. Ātā, mēs viņu tur sapildēsim. Kur? Jo, tajā biedrības nomā. Ā, nu, labi. Viss, kas zīmē. Kuriem tā nomā? Paldies! A, kas tas ir? Nu, kā tas ir? Šiem diviem pušiem. Jā, paldies, viņa tiku. Nu, šitā arī. Jā. Paldies, jūs paldies. Viņa tur pie Inga. Jā, tad es esmu no apšķēru kopā, un tad sēršam sīkariem kopā. Rekur, jā. Nā? Nē, čau! Čā! Nā, vēl var kopā ar mammu? Mammu ir labāk viena Nu, jā, napšējies. Jā, napšējies ar to zīmējumiņu kopā. Pats jau uzbloks. Jā, un pēc tam nāc par lejā uz to biedrības. Nu, mēs aizbrauksim pie Latūniem, vai Latūna arī ir tur? Sigma tur ir. Jā, mums vajag, lai... Mēs, nu, tad īstenībā aizdēsim uz biedrības tam no sākuma, jā? Mēs iedosim jums gadumiņus par to, ka jūs mums uzzīmējāt, jā? Ja? Redz, ka jūs redz palikt uzzīmējums. Jā, cik jums tur ir? Bet tie nav visi, jā? Ja? Pārējais. Tā viņam uz palikiem, ar tas viņam ir. Jā, šitā pušiem to var dot, jā? Ja? Un tad mēs esam... A šitie, tas ir bidomats, kurīm ir teic, jā? Ja? No jā, ziemas vērķiem, jā, un tur valdēs kādīm laikam, jā. Labi, tad tu vari nākt uz biedrības nav, mēs jau sākam, tur pasienāsim ar Zefīriem jūs. Un tad mēs brauksim pie Latūniem. Labi. Paldies, visu labi. Lūdzu.